uz Antāliju. Lūdzu, nekavēties ierasties izejas sektorā C10. Attention, attention! This is a personal call for all passengers traveling to the Baltic flight BT7735. Labrīt no lidostas. Višķiņ pāri 6 no rīta. Esmu klāt. Pēdējuši rokasis. Atveršu kafiju. Un gaidu sūtīt savu lidostu. Berlīnes lidos. Man vēl ir 4 stundas, ko pavadīt. Meklēšu, kur forši apsēsties. Ko, pulkstens ir 11. Beidzot parādīju, no kura geita vispār uzmākais šo būs lidojums. Kā vēl nepilnas 2 stundas es te nīkšu. Višķi nopirku kaut ko paēdīšu. Pēc tam būs garais lidojums. 4 stundas 20 minūtes man ir prāti. Kā jā, nīkstu un gaidu. Nu, cerams, ka viss kārtībā. Tikko gandrīz notika tas pats, kas Beļģijā. Tātad uz Maroku lido pilnīgi identiskos laikos divas dažādas avio kompānijas. Un es 3 stundas sēdēju pie nepareizās. Pēc reizes izlido 12:50 un es 10:12 izdomāju, apiešu joku pēc pajautāt, vai man ir pareizā vieta. Un viņš saka, nē, jums jāiet uz otru termināli. Ārā no šīs lidostas atpakaļ pie jaunu kontroli. Johaidī! Ak, Dievs, kā es skrēju. Es biju pārliecināta, ka es uz Maroku nenonākšu. Garām visiem drošības kontrolē izmet ārā manas dzērienus visu ātri. Ārprāt, es atskrēju 5 minūtes pirms kāpšanas lidmašīnā. Stulbi nofēloties. 3 stundas sēdēju pie nepareizā greita. Tagad reizes kavējās, 10 minūtēm jau iepriekšu jau iebraucu, bet vajag ilgi nekā pārā. Vienmēr pārbaudēt, vai jūs sēžat pareizajā vietā. Paspēju, lidošu.
Šofers mani ar mašīnu savāca lidostā, sagaidīja, atveda līdz tajai Vecpilsētas daļai un pavadīja līdz Riādai. Tā kā es esmu savā numuriņā šobrīd. Ārpēc garā ir karsti. Es esmu pilnīgi pārsvīdus. Gribas iet vannā un nomazgāties, jā. Nu, numuriņš tāds parasts, ļoti vienkārši. Lodziņš vaļā uzreiz uz pakalma. Vanna. Ārprāts, ārā tās skaņas, smaržas, troksnes, viss pilnīgi citāds, palmas, karstums, bet tirgus, visi pīpina, brauc kaotis. Wow, tiešām ir sajūta, ka es esmu citu pasaules brokas. Viņi atpūtīšos, pārģepšos un principā plāns tāds grupa, ar ko es kopā kāpšu kalnos, mani savāca. Parīt no rīta agri, tā kā šis vakars viss man ir brīvs, rīt visu dienu ir brīva, es varu pati skatīties kaut ko, ko darīt Marakešā. Tuši un izstaigāt visu Medīnu un Vecpilsētu un aiziet pēc cietokšņiem un dārziem. Un, jā, viens tās cik ir būs drusmīgi vien pat lazāties. Crazy. Apstījos, ka es esmu pavisam tuvu. Tam vienam laukumam pavadinājām, iešu pastīties, ka man nepaliek kā tumšu. Un aiziešu pameglēšu kādu to jumta terasi, kur ar poršu uzkāpt augšā paēst vakariņus, pasēdēt mierīgi pastīties, kā Maru klienta gulēt. Un arī pats lielais laukums, es nosaukumu neatceros, arī ir 5 minūšu attālumā tikai tā kā tur redzušu, ka rīt no rīta iešu, šim vēl drosmi jāuzaudē. Tā kā tā, dodamies. Marks drēbs mugurā un aiziet. Esmu tikus līdz laukumam lieliem. Tieši saule riet, vēl laikam baigi ilgi nebūs gaišs. O, kāda burzma. Visu piedāvā un tikai mēģina atteikties. Un nē, un ej garā. Wow, un ir tīk silti, pilnīgi cits gaiss, palmas un cilvēki un tirgi. Mēģināšu kaut ko pašiem pastaigāt, cik es jūtos droši. Eita nos. Super! Es jau pamazām sāk sārstapties, saule sāk iet uz leju. Droši vien, ka vajadzētu iet mēģināt kaut kur atrast, kad iet kaut kur dienot. Pavakariņot var aizāk sakot. Pūkstens ir kaut kādi septiņi, es nezinu. Latvijā ir 2 stundas vairāk, ja tad... Jā, tirgus laukumā. Ārpa, cik daudz cilvēku. Muģu un čapu un katrs kaut ko mēģina tev piedāvāt un pārdot. Duros pa gabalu no kobrām, no mērkaķīšu dīdītājiem, no henzīmētājiem, no visādiem citiem, ko es pavisam negribu darīt. Nu, lūk. Tiku pie savā pirmā. Hennes ķēpā, jo tas rāvos prom un gāja prom. Pēc jāra. Šā restorānā bija paša tirpuste. Augšā ir daudz labāk nekā lejā. Pavisam tālumā arī redz Atlasa kalnus, kuros kāpsim apšā pēc 2 dienām. Joprojām nespēju noticēt, kas esmu Marko. Man ir saķēpāt ar vokarkēnu.
Matna Džīna. Lārā palika ilgi. Es domāšu, kā viņam pēc tevi. Goodbye! Ko? Nu, tas pirmās mērkoņa vakariņas pērts. Nereāli skaisti. Nereāli. Tā arī pilnīgi tums jau. Man viesnīca gan ir tieši tā tās blakus, tā kā es neuztraucos vispār kārtī. Ai, pasakot, kas viņš tā. Esmu atpakaļ viesnīcā. Smadzenes varētu eksplodēt no jaunajiem iespaidiem. Gulēt, kārtīgi aizguļās, jāatpūšās. Rīt no rīta ir brokastis augšā restorānā uz jumta un... Tad jāsaliek kaut kāds dienas plāniņš, ko darīt, ko rīt apskatīties. Dienas gaismā, lai līdz vakaram vairs nav ārā jāiet, jā. Tā kā... Maroka, tu esi traka. Arā 28 grādi. Nu, rīvums nebija tik karsts.